Pēdējo 10 gadu laikā no Latvijas izceļojuši jau vairāk kā 200 tūkstoši iedzīvotāju, liecina Ārlietu ministrijas sniegtie dati. Tas nozīmē, ka emigrācijas problēma Latvijā joprojām ir aktuāla. Aizbraukušo latviešu bērni atzīst, esot svešumā, Latvija viņiem ļoti pietrūkst. Kas jums patīk varbūt tieši Latvijā? Kas ir tās lietas, pēc kurām jūs ilgojaties? Vecā mums māja, viņai tur, nu, mēs dzīvojām Mārupē, bet jā. Jā, tur ir forši. Latvijā, tāpēc kā es nē, es jau it kā esmu, nu, nezinu, kas tā lieta ir. Man vienkārši Latvija patīk labāk, man liekas, Latvija interesantāka man. Kā ir, vai tur esot prom, tā Latvija tev pietrūkst? Jā, pietrūkst. Kas tev liekas Latvijai tāds īpašais un kas tev patīk šeit? Daudz kas. Nu tur vienīgais, nu, tur citādi valoda un citādi ceļi labāk nekā Latvijā, bet nu, tēvs un man pietrūkst. Es teiktu, ka abas divas ir tāpat. Es nevaru izteikt, kas ir vislabākā, bet es teiktu Valmiera kādreiz. Un kāda ir tieši Valmiera? Nu, tāpēc ir vasarās nāk un baigi forši laikas ir, un nav vienmēr lietus vasarā. Lai migrācijas problēmai rastu risinājumu, jau gadu garumā Cēsinieki uzrunā aizbraukušos. Arī citviet aktualizēts šis jautājums. Lai latviešu diasporas bērniem atdzīvinātu saikni ar dzimteni, Ēveles pagastā norisinās īpaša vasaras nometne. Šeit pirmo reizi parādās šis modernais vārds diasporas bērni, un mērķis, protams, viņus ir atgriezt atpakaļ, jo mums ļoti daudz bērnu aizbrauc uz ārzemēm, kā jau es teicu uzrunā, ka lai tā viņiem palīdz tikai salīdzinoša vērtība, bet mūsu šeit šajā nometnē viņi sapazīst vietējos bērnus, tā ir dzimtenes mīlestība, tas ir dzimtenes un dabas skaistums, un tas ir savā veidā patriotisms, lai atgriež bērni nevis plūst prom. Nedēļas garumā nometnes dalībnieki tuvāk iepazīst latviešu kultūru, apgūst tradicionālās dejas, apmeklēs Ēveles un Latvijas skaistākās vietas, kā arī piedalīsies citās radošajās aktivitātēs. Tieši diasporas bērniem, es domāju, tas ir ļoti jauki šajā vispār Ēvelē, šajā skaistajā dabas nostūrī būt un apskatīties, cik skaisti, kad ir skaisti Latvijā, ja, un iemācīties to tautas dziesmu, tautas deju, kas varbūt tur prom esot, viņiem ir piemirsta. Lai diasporas bērni varētu dibināt kontaktus ar vietējiem, nometnē piedalās arī Latvijā dzīvojoši bērni, pārstāvot dažādus Latvijas reģionus. Vairāki dalībnieki ir arī no Ēveles. Lai arī ēvelieši varētu piedalīties nometnē, pirms tam norisinājās konkurs. Tā ietveros viņiem bija jāuzraksta, ko rādītu draugiem Ēvelē. Paskaties, cik Ēvele ir skaista. Skaistā baznīca, balta un liela, brīnišķīgā estrāde un varens mūžas parks, interesantā skola un biblioteka. Skaista ir Ēvele. Nometnes dalībnieki cer, ka šo dienu laikā viņi iegūs nevien jaunus draugus, bet arī varēs izzināt latviešu kultūras tradīcijas. Nometni diasporas bērniem rīko nodibinājums Ligzdiņas sadarbībā ar Ēveles pamatskolu un biedrību Pāvulēni. Līdzīgu vasaras nometni plānots organizēt arī nākamgad.